Sveiki, mani sauc Ginta, un šie ir Sikspārnes stāsti, jeb man radošās dzīves pozitīvie stāsti. Pozitīvs stāsts pozitīvi cilvēkiem, pozitīvi radošiem cilvēkiem no Kurzemes kalna namiņa 113 metriem virs jūras līmeņa nav jau augsts, bet foršs skaitlis. Es ceru, ka jūs visi baudat vasaru, visi, kas pasūtīja karsto vasaru, es tā mazliet mīkstu ārāju. Mans laiks pašlaik ir tikai vēli vakari un nakts, tāpēc pašlaik ir tāds diezgan agrs rīts, vēl kaut kur dzērves ķērts, kas ir šorīt jau izbiedēts 6:00, bet lai nu kā, kamēr nav īsti lielais karstums, kurā man diemžēl būs jāierlasīt ogas un ravēt vēl dārzu, bet tikmēr es nolēmu ierunāt jums vienu stāstu. Sarunāt, parunāt. Lai nu kā, esmu paņēmusi šādas darbiņas līdzi un gribu tādu pēdējo darbiņu tādu stāstiņu ierakstīt, jo man liekas, nākamais stāsts varētu būt tāds diezgan tematisks. Un esmu paņēmusi, protams, līdz savu radošo dienas grāmatu. Un bez radošās dienas grāmatas man sanāk, ka man ir pabeigti 5 darbiņi, bet man daudz kas ir procesā. Un es teicu, ka nākošais domāju tematisko stāstu. Katrā ziņā tas varētu būt, ka nebūs saistīts ar adīšanu. Tādēļ adīšanai pieliksim tādu maziņu punktiņu, daudz punktiņu, pauzīti. Tā, pirmais, par ko es jums stāstīšu, būs, darbiņi laikam tā kā es esmu secīgi paveikusi, tas būs šis te darbiņš. Tātad šis darbiņš, kas man iepriekšējā stāstā pirms zeķītēm bija iesākts, viņš ir tā ir pabeigts. Tātad tas bija testa adījums Ksenijas Life is Cozy, Instagramā pazīstamas, testiņš. Testiņš ir tāds lakatiņš, es gan teiktu drīzāk kā šallīte, bet viņš ir ļoti, ļoti gaisīgs un ļoti forši. Ārpēc, cik jums kamerā izskatās forši, ne arī dzīvē īstenībā izskatās forši. Uz plaukiņa stāvot viņš neizskatās forši. Bet labi, ja nemaldos, izrunā Field Way šallu, bet es uzrakstīšu uz ekrāna, pieklājības pēc. Un jā, tātad es uzvedīšu šādu te šallīti. Viņa izmēros man ir 1,40 m garumā un dziļumā ir 56 cm. Šeit ir vairākas rakstīņš tiek sadalīts pa josliņām, un tāpēc saistības ir 23 dažādi rakstīņi. Citi atkārtojas, ik pa laikam, citi nē. Bet šis te pēdējais ir tāds, kuru var katrs adīt tik garu, cik vēlas. Oriģinālā viņai bija 10 labās puses rindas, 10 caurumiņi runāsim, kā ir. Es izadīju 25, jeb tātad 50 šīs te rindas. Bet cits meitenes mazāk, cits vairāk, un īstenībā tad vajag pašā šallīte. Teikšu, kā ir. Man viņa patīk, īstenībā, man viņa labāk patīk, nekā man iepriekš likās. Jā, tātad tur ir no Jans from Italy mohair un dzija no Hobby. Un tā ir 100% vilna, un adīja radatiņām, neesmu uzrakstījis, bet, ja nemaldos, adatiņām 3,5, un šī šallītes var tikai 93 gramus. Un sākumā uz mājās manas plaukiņi, kas stāvēja, man neizskatījās tik simpātiski, kā man pašlaik liekas, un es biju domājis 100% viņi ir, kādam, jāuzdāvina, pateicības dēļ varbūt vai kā, bet tad man liekas, baigi izskatās, grēks, tādas šķirties. Jā, vienmēr sakot, man viss pēc rakstīņš ir iespējams nopirkt Ravelry, un šallīte man ir gatava kā pirmais pabeigtais darbiņš. Bet, ja esmu šeit, es jums pastāstīšu. Tātad šīs ir manas pelargonijas, kuras es
Man 3 puķu kastēs sastādīts bija pelargonijas, tāpēc, ka jūnijā bija lietainas līdz jūlija vidum, viņas neziedēja, viņas man bija tikai zaļās lapās, un beidzot viņas ir sākušas ziedēt. Es esmu par to tik priecīga. Bet šī te ir rozīte, kur es šodien stādīšu zemē, jo mana mamma to saņēma par to, ka Tukumrožu svētkos piedalījās izstādē ar savu darbiņu. Tas bija tieši viņas sega, un viņa par to dabūja rozīti. Tā kā mammai tagad nav kur iestādīt, tad es viņu stādīšu pie sevis. Man gan stīnas šogad ir ļoti nejaukas, viņas nograuž visām rozītēm ziediņus. Es ceru, ka viņas atstāja kaut ko rožainu arī aiz sevis. Bet, es viņu iežogošu. Jā, tas ir pa pirmo man paveikto darbiņu, tagad gan pārējās būs par zeķītēm. Bet zeķītēm ar odziņu. Zeķītes, par kurām man ir jāstāst, man ir vairākas, bet es gribu mazliet savādākā secībā nekā man viņas ir pabeigts pastāstīt. Zeķītes, lūk, dažas ir šeit, bet stāstīšu pār šīm te vispirms. Bet tātad pieminēšu, ka iepriekšējā stāstā jūs redzējāt, kā man tapa jūras zeķu, jūras viļņu stāsts Igaunijas saltūrē ceļojuma laikā. Un par to ir vēl turpinās tas viss stāsts. Tātad es biju Tukumrožu svētkos un piedalījos šoreiz kā dalībniece pie savas skolotājas. Jā, mēs tirkojāmies. Un jūras viļņu zeķītes, kuras es biju uzadījusi, tās vairs nav pie manis. Un šeit man ir jāsaka paldies kundzei, kas mani atpazina, jo es, tirgošanās stendā stāvēju adot zeķīti. Viņa man pirmkārt atpazina pēc tā, ka es adu. Un adu apmēram ko. Un otrs, viņa bija redzējusi manu zeķu tapšanas stāstu, jūras zeķu tapšanas stāstu. Un plus vēl noskatījusies visus manas video. Paldies šai kundzei par to. Paldies, ka viņa man atpazina. Un paldies, ka viņa jūras zeķu stāstā redzēja ne tikai jūru, bet viņa redzēja Igauniju, redzēja Igaunijas karogu, kas man arī pēc tam tā likās, jā, tiešām. Un vēl pareizi viņa teica, tās zeķes ir fantastiskas, jo viņas ir ar ceļojumu iespaidiem, ar visu pozitīvo, ar sauli, jūru, akmeņiem, sāļo jūras gaisu, ka viņas ir jūras zeķes. Es ļoti ceru, ka es esmu bijusi tik čakla, un jūs arī varat uzadīt jūras viļņu zeķītes arī manā YouTube kanālā, jo es esmu uzadījusi arī otru pāri, un to es adīju filmējot. Es ceru, ka es esmu bijuši čakli, un jūs varat uzadīt. Vienmēr sakot, man ir uzadīts arī otras zeķītes, bet Gundaga šīs nosauca par saulrieta jūrā zeķes. Un tagad es mazliet pastāstīšu tādas tehniskās lietas. Abas šos te pārus, ko es adīju no zeķu dzijas, tā ir Jārnāta Forza, un kas šīm zeķu dzijai ir labi. Viņa ir svītraina, un līdz ar to tās svītriņas var redzēt, kā tā krāsiņa pāriet. Man ļoti patīk, ka tā baltā ir ļoti labi kontrastējoša ar to tā kā pamatkrāsu, un sanāk ļoti tādas skaistas, iespaidīgas, spilgtas. Un es ilgi nezināju, kur likt to svītraino zeķu dzīvi, bet acīm redzot pienāca pareizais brīdis, pareizais moments, pareizā tēma, un tas viss aizsākās. Jūras zeķītēm es nenotinu no dzīves it nenieka, jo es tur īsti, man likās jūra ir jūra, tai jānāk no jūras dzelmēm, jūras krāsām. Šai te zeķītei, šai te dzijai, es sākumu galvenais negribēju, lai sākas ar pelēku krāsiņu. Man te burtiski sanāca ļoti, ļoti nedaudz notīga. Varbūt tās līdz metram, kad 80 cm dzīs. Un tad es sāku adīt. Man par prieku un pārsteigumu, man šī pelēkā krāsiņa, kas šajā dzijā arī ir, viņa man sanāca papēdītī. Un pabeidzot, man pabeidzas arī šeit ar pelēko krāsiņu.
Tas nozīmē, ka nākamai zeķītei man atkal tā pelēkā būtu jānotina. Es notinu. Bet atkal ļoti, ļoti nedaudz, un man atkal viņa sāks ar lielā krāsņu. Ļoti, ļoti līdzīgas sanāk, redziet? Un praktiski nevar pateikt, ka tās būtu divas dažādas, vai kā nedaudz varbūt kaut kur papēdīt pa svītriņai, tur atšķiras. Bet, lūk tā. Jā, starp citu, jūs jau redzējāt jūras zeķes. Es 2 reizes izārdīju, jo galu galā es baudīju jūru, baudīju ceļojumu. Šīs nereizes, jo es jau zināju, kur ir jāpieliek domāšana skaidrā, kas ir, nu, tā kā jāievēro, nedrīkst aizmirst, ja? Un zeķītes sanāca burvīgas. Jā, arī procesā es parādīšu mazliet šādu veidu zeķīti un arī pastāstīšu par to. Bet zeķītes man pārsvarā svēr, kā es saku, ap 70 gramiem. Jūras zeķītes svēra 71 gramu. Nē, tieši īstenībā 70. Šīs, ja nemaldos, bija 71 gramu. Nu, būtiski praktiski 70. Šeit es ņēmu mazliet garāku valnīti. Tā, bet jā, es arī minēju, ka es biju uzadījusi paraudziņus. Nu, un lūk, šādi te ir paraudziņi. Šis pēc aizņems tātad, ko nozīmē jūras viļņu zeķīšu raksts? Tātad spāvu, jeb spalvu raksts. Tas, ka es viņu esmu izadījusi ar 2 krāsniņām, tas parāda tos vilnīšus. Un tātad viļņi, jūra, šeit saulriets jūrā. Bet tātad oriģināli tas rakstiņš ir lūk šis spalvu raksts. Es viņu pārveidoju lūk šādi, lai nav tik bieži tie vilnīši, lai nav par daudz, lai nav par raibu. Un, jā, un arī es ceru, ka tajā ievietotajā video pamācībā, kas ir vai būs, es esmu pieminējusi, ka es šo rakstiņu pārveidoju speciāli adīšanai uz apli, jo tur ir nepāraskaits rakstiņā rindu. Bet to, protams, var arī pārveidot atkal uz tudi rakstiņu, bet zeķītēm tieši šādi man likās izskatās vislabāk. Tādēļ šis ir jūras viļņu zeķītes. Tā, saulrietas zeķītes, otrais, kaut kāds trešais slīpsvītra pabeigtais darbiņš. Tā ir par nākošo arī par zeķītēm. Nākošās pabeigtās zeķītes man ir vienkrāsains, un tās ir arī testa adījums. Par šo testu jūs uzzināju Instagramā, bet viss testa adījums notikās Facebookā, bet bildīts mums bija jāieliek Ravelry. Tā ir Nikoleta Korlē, kura deva šo testiņu adīt, un viņa ir, ja nemaldos, no Ungārijas, jo meitenes daudz tajā adīšanas grupā testiņā rakstīja ungāriski. Un viņai interesanti bija tas, kad viņa bija likusi apzīmējums angļu USA, amerikāņu angļu valodā. Tad
arī adatu izmērs, tur bija, ja nemaldos, 0. minēts, un es ņēmu un visu laiku meklēju, kur tāds ir, un caulas, un es saku, bet ja priekš Eiropas, tad derētu arī likt milimetros. Un es ceru, ka viņa īstajā aprakstījā to ņems vērā, jo viņa teica, ka jā, viss kārtībā. Nu, un var sakoties pabeigt šīs zeķītes. Šīs radītas no Dzijas Alīzes Supervaš, un kas man patika tas šeit, ka te ir ļoti, ļoti skaists rakstiņš priekšpusītē. Viņš ir ar pīnītēm, un viņš mazliet atgādināja manu sirsniņu zeķu rakstiņu. Zeķītes sver 71 gramu, sadījus 39,40 kājas izmēriņu, ļoti līdzīgs puņgaliņš kā es sadu, bet beigās tie valdziņi 7 vai 8, cik tur palika, viņi bija jāsašuj. Teikšu, kā ir, nav jau man problēmas sašūt, bet sajūsmā neesmu. Un neviens jau to neredz, bet vienai zeķītei 2 valdziņi, jūs droši arī pat nepamanīsiet, 2 valdziņi man sanāca kreiliski sašūt. Es neārdīju ārā. Nu, tas nav vienkārši iespējams. To zinu tikai es, un ja ļoti, ļoti labi ieskatos. Vēl man patika, ka šeit bija tas papēdītis, kā lai es parādu, ka šeit viņš ir maziņš, un viņš aiziet 3 stūrī, nevis čik-čik. Tie čik-čik patīk. Un kā viņš izskatās? Viņš izskatās šādi no sāna. Šādi, jūs redzat, jā? Tas man patika. Jā, tas bija interesanti. Man patika, bija forši. Meitenes arī visus uzadīja, man liekas, šīs zeķītes. Es vēl viņai pieminēju to, ka aprakstā testiņā nekur nebija rakstīts, kāpēc papēždaļas arī āda rakstiņu. Un tad skatījos viņas bildēs, tas ir, un es arī adīju. Bet, viņa teica, paldies, ka vismaz kāds pamanīja to, ka nebija pieminēts. Jā, bet, vienmēr sakot, šīs zeķītes man patīk. Man patīk, ka tur ir gan mežģīņa, tāda josliņa, gan pīnīte. Pīnīte, kā es jums labāk varu parādīt? Pīnīte, viņa ir ļoti, ļoti skaista. Tā. Dzīves pūkas visādas. Tāda pīnīte izskatās. Man ļoti patikās. Jā, šīs ir vēl viena zeķītes, kas man ir pabeigtas. Un tagad būs atkal vēl vienas zeķītes, kas man ir pabeigtas, varbūt iespējams pēdējās šobrīd. Nākošās no šobrīd ir pēdējās pabeigtās zeķītes. Mums ir putniņš, kā es dzirdu, jūs dzirdat, ir pingvīnu zeķītes. Ir tāda lieta, kad man te bija tāds bartera darījums, un man liekas, ka es īsti līdz galam nenorēķinājos. Un es zinu, ka saņēmējai, kurai šīs zeķītes plānoju, ļoti patīk pingvīni. Un tādēļ es ņēmu un zīmēju daudz dažādas pingvīnu schēmas, kamēr tiku līdz šādam te rezultātam. Pingvīni ļoti skaisti, tātad es zīmēju visu pati, un kas man patīk, tas, ka zeķītes priekšpusītē pingvīniņi satiekās. Aizmugurē atvadās tā kā priekšpusītē satiekās. Man ļoti patīk, ka šeit augšējo maliņu ir ar baltiem robiņiem, kas ir ar pingvīniņiem. Viņi ir ļoti skaisti, viņi forši, viņi derēs un visi ļoti labi. Man skaistais puņgaliņš. Pingvīniņiem tāda lieta, ka šeit ir gari pārstaipi, tas ir apgrūtinoši, un vēl, kad ir balts fons, un tas melnais pārstaips aizmugurē mazliet spīd. Bet pēc aizņības es varēju likt visādus punktiņus un visu kaut ko, bet godīgi sakot, es negribēju saraibināt to rakstiņu. Tādēļ pingvīniņi ir šādi, bet baltai krāsai ir normāli, kad spīd apakšā cita krāsiņa,
šādas te, un pingvīna zeķītes sanāca. Rakstiņus tātad zīmēju pati, zīmēju, līmēju, ierāmēju, sarāmēju, visu ļoti, ļoti skaisti. Tā ka īstenībā, var teikt, mana dizaina zeķītes, un vienkārši saliekot daudz dažādus rakstiņus, idejas, visu kopā, ko es redzu, saliku un sanāca ļoti, ļoti skaists pingvīnu zeķītes, pingvīnu fanai. Es ļoti ceru, ka viņai patiks. Tad es jums pastāstīšu par maniem darbiņiem procesā. Vēl mazliet piemetināšu, ka pingvīnu zeķītēm negāja tik viegli. Tas bija ļoti, ļoti sarežģīti, jo man bija jāskatās pingvīniņiem, cik vajag baldziņus un cik nē. Un līdz ar to tik sarežģīti pieraksti, kā pingvīnu pieraksti, man nav bijuši. Jo man ir dažādi un aprakstā dažādi. Jā, es esmu skaitļu cilvēks un es pārsvarā cipariņos pierakstus veicu, bet tiešām pingvīnu zeķītes, kaut jau tas baldziņu sadalījums, cik baldziņiem, kurā vietiņā ir jābūt, cik daudz rakstiņiem, cik nē, kur jāpalielina, kur nē. Šīs bija tādā ziņā mazliet sarežģītas, bet tas sarežģītība man patīk. Man patīk aizdomāties radoši, atslēgties no ārpasaules un ieslēgties praktiski radošajā pasaulē. Ar visu sevi, savām domām, idejām, izpildījumu, rēķināšanu, ļoti lielu, bet man tas patīk. Jā, tā ir par to, kas procesā. Procesā man ir vairāki darbiņi. Šoreiz ir mazliet jānokaunās, bet tiešām. Bet viņi secīgi tiek pabeigti pēc prioritātēm sakārtojot. Viens no tiem ir ekstra garās pīņu zeķītes. Daudzas par viņām jums nerādīšu, nestāstīšu. Bet viena jau man ir līdz papēdītim, otra šodien būs, tā kad rīt vai parīt es viņas izsūtu, līdz ar to viņas būs gatavas. Iespējams, ka video montēšanas laikā viņas būs gatavas, un es jau viņas varēšu jums arī gatavā veidā parādīt, bet nekas jauns tur nav, tās ir antracīda krāsā, un jā, tās ir pasūtījums zeķītes. Bet pārējie darbiņu procesā man ir šeit, un tie ir vairāki. Bet, labi, metu kaunu pie malas un parādu jums, kas man tur ir. Tās visas, teikšu, ka ir zeķītes. Pirmās zeķītes. Ejot uz Tukumrožu svētku tirdziņu, man vajadzēja kādu procesu darbiņu. Man jau pirms tam vajadzēja starp saulrietas zeķītēm un ekstra garajām zeķītēm, man vajadzēja tādu darbiņu, lai es ģimeni liek mierā, lai viņiem ir miers no manis. Un tāpēc es paņēmu, adīju vēl vienas zeķītes šādās te krāsās. Šī te dzija ir Lana Grossa roku krāsotā dzija, un viņa maina no vienas krāsiņas uz otru pāriet. Kamolītī lūk šādi. Kamolīša vidiņā viņa pāriet pēc tam uz tādu šāds lilīgāk pelēcīgs ir. Bet, lai nu kā, šī ir tā, kas lēnām pāriet no vienas krāsnes uz otru, un tad tās zeķītes izskatās lūk šādi. Viena man ir pabeigta, nav jausmas, kuras viņu pabeidzu, otra man ir iesākt, viņa te ir salocīta. Tas ir mans viens procesa darbiņš. Nākamie procesa darbiņi.
Nezinu, vai tā kā es jums rādīju tās īpašas foršās ragaņu zeķītes vai nē, es laikam rādīju, ka viņas bija divas. Viņas tālāk nav pavirzījušās, jo man pēc tam pasūtīja šādas zeķītes, bet ar šādu krāsiņu melnu. Tas nozīmē, ka pēc ekstra garajām zeķītēm man ir jāpabeidz šīs, jo man te vajag adatiņas, kas ir šīm zeķītēm, un tad man ir jāuzvada zaļas šīs zeķītes, un tad es varēšu pabeigt šīs zeķītes. Sarežģīti, mazliet, bet aizraujoši. Katrā ziņā šī man ir procesa darbiņi, bet par cik man plānojas šādu tādu vēl izbraucieni, man idejas ir atkal aizklīdušas atkal neceļos, un es jums to gribēšu parādīt, un gal galā īstenībā kalnu manī projektiņš arī kaut kad būtu jāpataisa, jāpatamborē priekšautiņš, un jums viņš jāparāda. Katrā ziņā tie mani procesa darbiņi, un plānojas vēl šis tas līdz ar to, lai paliek mazliet noslēpumā. Es ceru, ka sanāks, izdosies un parādīt mums arī kaut ko citu. Bet šai reizītei, man liekas, tas ir arī viss. Un ja arī tev brīvajā laikā vēl atliek laika grāmatu lasīšanai, es no sirds iesaku izlasīt šo grāmatu. Tā ir tiešām par cilvēka dzīves pēdējo ceļojumu, un lai arī sižets sākas tikai aptuveni no 200 lapuses, tas ir dziļš, tas ir tāds līdzi jūtošs un izpratni prasošs. Kas man saistīja ar galveno varoni? Ar galveno varoni man saistīja līdzīgas problēmas, kādas viņam ir, tikai viņam ir vēl papildus slimība, un galvenās problēmas ir atmiņa un to dokumentēšana. Un es tiešām no sirds iesaku šo grāmatu izlasīt, jo beigās, tāda maza aizkustinājuma asara arī var nobirkt. Un šeit es mazliet vēlos nolasīt vienu citātu. Pirms 6 mēnešiem viņš man paņēma līdzi, neuzdodot nevienu pašu jautājumu. Viņš man vienkārši paņēma līdzi un tad parādīja to, ko nekad agrāk nebiju redzējusi. Kalnus, kas ir tik augsti, ka šķiet duras debesīs, veidojot tiltu starp aizsauli un šo pasauli. Tik zaļus, viļņainus, samtainus līdzinumus, ka gribētos tur apgulties un palikt uz mūžu. Ezerus ar tik dzidru ūdeni, kas attīra dvēseli. Saulrietus virs mūžīgajiem sniegiem, kas liek acīm mirdzēt spožāk par jebkuru asaru. Viņš man to visu parādīja, kā atvedu dāvanu, ko vēlējās pasniegt pasaulē, pirms to pametīs. Melisa Dakosta, Visu debesu zilgme. Es gribētu domāt un teikt, ka šai reizītē tas arī būs viss, jo ir jāsteidzas uz dārzu, ir jālasa ogas, ir jāravē dārs, jāgaida jaunā raža, un es novēlu jums baudīt vasaru tiem, kam tā patīk, kam patīk tas karstums. Es vasaru baudu pēc 6 vakarā, ar izņēmumu šodien, un plānoju vēl šādus tādus ceļojumus, šādus tādas interesantas aktivitātes, kurās varētu būt, ka iesaistīšu arī jūs. Tādēļ šoreiz es jums teikšu paldies, ka noskatījāties, un līdz nākošajai reizītei. Atā!